Re, viss ēters ir te! Kādam no viņiem šis ir pirmais Leju teātra apmeklējums. Kāds cits jau varbūt jūtas kā Leju eksperts un ir dzirdējis pat vārdu marionete. Savā iemīļotajā marionešu spēļu tehnikā režisora Vija Blūzma Leļu teātrī iestudējusi skatuves versiju afrikāņu pasakai, kā brālītes trusītes uzvarēja lauvu. Vai te kāds ir ko? Mēs izvēlējāmies marionetes, kuras tiek vadītas, nu, ar kurām strādā atklātā veidā. Skatītāji var redzēt Leli un arī aktieri, kas ar to Leli strādā. Nu, mums ir daudz dziesmu, daudz mūzikas. Izrāde ir arī smieklīga. Dzīves prieci ir tajā pašā laikā, un dzīve apliecinoši, jā. Kā gāja? Labi. Vai. Tu satiki lauvu? Satiku. Šī gan ir tāda, nu, krietni vienkāršāka, gan pēc vadīšanas principa. Viņa ir ļoti smaga, dosmīgi var paskatīties. Viņš var pacelt rokas. Viņš arī ar, nu, kā saka, ar fitnesu nodarbojas, jo viņam, nu, kā normāli biceps un triceps un te viss ir kārtībā. Viņš tomēr ir zvēru karals un imperators un tā. Es esmu tāds raudīgs! Es esmu baigs kā jēriņš! Jēriņš! Jē! Pusdienas! Meža iemītnieki, trusītes, lapsa, vilks, pele un vārna ikdienā aizņemt ar saviem darbiem, ķildām un arī dzina apcelšanos. Līdz kādu dienu viņu mājās mežā ielaužas svešinieks – lauva, kas grib uzkundzēties un pieprasa savu kārtību. Trāpīga līdzība ar kaimiņzemē notiekošo. Patriotismam vienmēr ir jābūt, un šis ir, man liekas, ļoti labs veids, kā bērniem iemācīt to, un kā izstāstīt, tas pirmais solis izstāstam vispirms šādā salīdzinoši vienkāršā veidā. Un pēc tam, ja bērns uzdod turpmākus jautājumus vēl, tad stāstam tālāk un tad stāstam par īsto karu. Šie jautājumi par svešiniekiem, par izdzīvošanu, par gudrību, nu, par to ir jāmācās, par to ir jāstāsta daudz un dikti. Brālītim trusītim jākļūst par varoni un jāizdomā, kā uzvarēt lauvu, kas simbolizē ļaunumu. Nu, kādām īpašībām ir jābūt, lai uzvarētu kaut kādu ļaunumu? Drosmīgam. Un kā es arī domāju, zaķi nav tik vaļi. Stipram. Ātram. Ātram var būt. Jābūt ļoti uzmanīgam un stipram. Jābūt stipram un spēcīgam. Leļu teātra muzikālais iestudējums tiek izrādīts Rīgas Latviešu biedrības nama kamīnzālē un ir paredzēts bērniem jau no 3 gadu vecuma. Aneta Lesīte, Ince Ivāns, Latvijas televīzija. Tas arī viss, brāļi un māsas.